Lai uzsāktu savu biznesu, nav nepieciešama nauda, bet gan sirds. Ar tādu moto Kārsavas novada jauniešu savu uzņēmējdarbību aicināja uzsākt alusdarītava saimnieks Aigars Runģis. Ne katrs var būt uzņēmējs, bet iespēja par tādu kļūt ir dota ikvienam. Semināra laikā tika risināti aktuāli jautājumi, kas kavēja uzsākt un attīstīt uzņēmējdarbību lauku reģionos. Šī semināra uzdevums ir jauniešiem saprast, vai viņi tiešām grib būt uzņēmēji, jo tā ir atbildība un kā es parasti smejoties saku, kad uzņēmējs ir tas, kuram nav kam iesniegt atlūgumu. Un otrā lieta, manuprāt, viņiem saprast, kad tas nekas ir tu kļūdies, jo uzņēmējs, daudz veiksmīgi uzņēmēji arī manā pieredzē, kad ir bijuši arī neveiksmes. Uzņēmējs, man liekas, ir kā tāds kaķis ar 9 dzīvībām vai 29, ka viņi var mētāt, kā tu gribi, bet ir jāprot nokrist uz kājām. Ne visi cilvēki var būt uzņēmēji, ne visi cilvēki var būt arī lidotāji vai ne? Un kosmonauti. Un tāpēc es ļoti ceru, ka šiem jauniešiem ir dota iespēja vienkārši aizdomāties par to, ka uzņēmējai darbība nav nekas vienkāršs, vai ne? Bet tajā pašā laikā ar uzņēmējai darbību viņi var sasniegt diezgan augstus rezultātus. Semināra laikā jaunieši un potenciālie uzņēmēji attīstīja uzņēmējdarbības prasmes, radošo domāšanu un inovatīvo pieeju biznesa ideju izstrādē. Semināra organizatori cer, ka iegūtās zināšanas palīdzēs iesācējiem pārdomāt savu rīcību, lai jaunais uzņēmums nenokļūtu uz bankrota sliekšņa. Jauniem uzņēmējiem mazliet trūksta saiknes ar realitāti, ar reālo patērētāju, jo gadās, ka idejas ir ļoti labas, taču šī ideja netiek pārbaudīta uz klientiem, uz potenciāliem klientiem. Viņi tiek palaisti tirgu, bet gadās reizēm, ka viņi neaiziet. Pirmais padoms ir, kad sākt ar kaut ko mazu jau skolas laikā vai arī vidusskolas laikā vai profitehniskā skolā, jo būt par mājražotāju, piemēram, šobrīd un braukt uz tirdziņu vai Rīgā vai arī kaut kur novadā un piedāvāt savu preci, ir nepieciešama tikai plīts mājās. Un ideja. Un sākt mācīties ar mazām lietām. Katra uzņēmēja stāsts par sava biznesa uzsākšanu jauniešiem radīja interese un nepārtraukti tika uzdoti jautājumi. Tas ir par manu profesiju un varbūt es iegūšu kaut ko jaunu un interesantu uzzināšu. Un klausoties šodien, ko runāja, es esmu optimista un es varbūt arī pamēģināšu kaut ko dzīvē. Kārsavas pusē pēdējos gados uzņēmumu skaits ir manāmis sarucis. Tāpēc aprīlī ir atklāts jauno biznesa ideju konkurss, kur savas ieceres realizēšanai jaunais uzņēmējs var saņemt atbalstu no pašvaldības līdz pat 2000 eiro.